Re, viss ēters ir te! Mīlēt cilvēkus, dzīvi, Latviju, nebaidīties no pārmaiņām un būt atvērtam jaunajam. Tas ir stāsts par rudbāržnieci Lienu Kriņģeli. Decembrī būs gads, kopš viņa mēro ceļu no rudbāržiem uz Rīgu uz Paula Stradiņa Klīnisko universitātes slimnīcu. Un dar darbu, kuram tik ļoti trūkst personālu. Liena ir māsu palīdze vienā no nodaļām, kurā nu ārstē Covid slimniekus. Sarunā par pašreizējo situāciju Liena saka stingri. Uzticos tikai zinātnei. Ejam. Kas te? Ejam ārā. Ejam. Suņu dāmas Molija un Kellija ir priecīgas, ka pēc diennakts ilgas prombūtnes no savas saimnieces atkal var doties pastaigā. Rudbāržnieces Lienas Kriņģeles dzīves aicinājums bija kultūra, un šai jomā viņa aizvadīja 30 gadus. Kad pēc rajoniem sāka veidoties novadi, viņa neatteica piedāvājumam strādāt uzņēmumā, kas nodarbojās ar cūkopību, par pārdevēju un kārtot dokumentāciju. Liena neslēpj, ka vienmēr interesējas nezināmais, tāpēc labprāt arī mācījusies Rīgas pirmajā medicīnas koledžā par aprūpētāju un māsu palīgu, jo mācības notika līdzās dzīves vietai Skrundā. Kad pēc Āfrikas cūku mēru uzliesmojuma viņas darbvieta pārtrauca darbu, Liena lika lietā savu jauniegūto apliecību un pērnā gada decembrī nonāca Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcā, nodaļā, kas nu aprūpē Covid slimniekus. Viņa visi it kā grib parunāties. Mēs jau cenšamies, cik vien varam, bet nu, tā, ka mums ir 40 pacientu un nu, reāli visi ir kopjami, visiem kaut ko vajag visi. Un ja mēs esam tik māsu palīgi, cik mēs esam, nu arī māsiņš jau parunājās ar viņiem, protams, un dakteri nāk un runā, un mums ir rezidenti diezgan daudz tagad dakteriem, kas nāk nodaļā iekšā un līdz. Nu, tad jau, nu, tie cilvēki jau parunājās arī pārējie un cenšamies jau viņus mierināt un darīt visu, nu, ko vien varam viņu labā izdarīt. Diennakts dežūras Stradiņos Lienai ir kādas 7 līdz 8 reizes mēnesī. Aptuveni 3 stundu garo ceļu no rudbāržiem uz Rīgu viņa mēro ar sabiedrisko transportu, un viņa nav vienīgā. Darbā kolēģi ir arī no Saldus, Brocēniem, Talsiem un Madonas. Tagad tu visu to kuli man dosi? Es tev dodu visu to kuli, un tad tu skaties, kas tev... Es pastīšos, bet man mājā kaut kāds roza arī ir. Tu meiteni gaida bēbīti un grib bēbītim zābaciņus, lai uzeda. No darbu vēl dabūju klāt pa ceļam. Sarunā Liena neslēpj, ka sākumā visgrūtāk bijis sadzīvot ar nāvi. Pirmā reize bija drausmīgi, jo godīgi. Tas arī ir tavs darbs. Tas ir mans darbs, jā. Nu, tā kā sakopt, nu, līdz galam nē, bet nu, mums viņš ir tā kā jāieliek tajā melnā maisā un jāiestum novietnē, jānoliek. Un tajā Covid laikā tagad brīžam pat maiņā 2-3 ir, ka tas notiek. Latvijai tik ļoti nozīmīgais mēnesis novembris ir svarīgs arī Lienai. Arī dzimšanas diena man ir 16. novembrī. Tūlīt tā kā Latvijai. Nu, es esmu vienmēr bijis Latvijas patriots un arī nevarētu nekad dzīvot citur, tikai Latvijā. Jo Latvija ir ļoti skaista visos gada laikos. Savā dzimšanas dienā 16. novembrī Liena būs darbā. Īpašas svinēšanas nebūs, bet kolēģiem no rudbāržiem cienastā ceļos viņas pašas ceptais ābolu rausis. Nu, nāk iekšā. Ieva Benefelda, Lans Peršivits, TV Kursa.